Vai mainās tā attieksme, tā sapratne, izpratne par to iekļaušanu, nedzirdīgo cilvēku iekļaušanu darbā, arī darba apstākļos ikdienā? Var teikt, ka gada no gada situācija, protams, uzlabojās. Ja salīdzina 5 gadus atpakaļ vai 10 gadus atpakaļ, situācija šobrīd ir daudz labāka, sabiedrība ir saprotošāka, pretim nākošāka, bet tas ir atkarīgs no sabiedrības locekļiem. Kā ar uzņēmējiem? Uzņēmēji integrē savās darba vietās? Kā jau iepriekš teicu, ka tas viss atkarīgs no sabiedrības locekļiem, ir uzņēmēji, kas ir ļoti pretīm nākoši, un ir uzņēmēji, kurus baida tieši komunikācijas iespēja ar nedzirdīgiem cilvēkiem, un dēļ šīs komunikācijas barjeras viņi atturās pieņemt cilvēkus darbā. Ja nedzirdīgais cilvēks iestājas darbā, viņš ja sevi labi parāda, var teikt, ka tad reklāma aiziet, nu, kā saka, tautās aiziet ļoti ātri šī informācija, un tad cilvēki labprāt pieņem šos cilvēkus, jo viņi ir darba darītāji. Jā, Brigita, mēs arī jums gribam jautāt, kā jūs teiktu, cik noslēgtu dzīvi varbūt šie cilvēki šobrīd ir spiesti dzīvot, un kā jūs redzat, nu, kas to varētu mainīt? Nu, es gribētu teikt, kad nedzirdīgie tiešām dzīvo tādā tā kā savā pasaulē, bet viņi ļoti vēlas arī būt redzami un iekļauties sabiedrībā. Un šobrīd ir tā, ka tikko beidzās arī Homanovus festivāls, kurā bija ļoti daudz pasākumu pieejami zīmju valodā. Un tā bija iespēja iekļauties dzirdīgo sabiedrību un redzēt citu pasauli, kā notiek citur, un patiesībā nedzirdīgs cilvēks ir ļoti atvērts. Ja viņš redz pretīm nākšanu, viņš ir gatavs vienalga, jo šobrīd ir tādi tehniskie veidi, kuru var sazināties ļoti, jo mūsu cilvēki izmanto telefonus. Ja es nevaru sazināties, cilvēks pretī neprot zīmju valodas, var uzrakstīt telefonā un parādīt. Ja? Ir visādas audio aplikācijas, kurās, piemēram, dzirdīgs cilvēks runā, un nedzirdīgais uzreiz ir teksts. Ja? Tas arī tā kā atvieglo to sazināšanos. Bet patiesībā nedzirdīgais cilvēki ir ļoti atvērti un ļoti vēlas iekļauties sabiedrībā. Mm-hmm. Cik vispār sarežģīta ir zīmju valoda? Nu, vai var tā teikt, ka kaut kādā elementārā līmenī varbūt nemaz nav tik grūti apgūt viņu? Nezinu, varbūt ir kāda valsts pasaulē, kur skolās to māca? Teikšu tā, ka par zīmju valodu pēdējā laikā ir ļoti liela interese. Sākumā, cik daudz esmu jautājusi arī dzirdīgiem cilvēkiem, kāpēc viņi mācā šo zīmju valodu. Ļoti daudz ir teikuši, ka viņi ir redzējuši, piemēram, nedzirdīgus cilvēkus uzstājumies kā melodeklamācijā, un viņi redz, cik tās zīmes ļoti skaisti izskatās. No malas skatoties, liekas, ka ir grūti, bet patiesībā, ja tā iedziļinās un padomā un vizuāli, tu paskaties, tu vari iemācīties zīmes. Ja, piemēram, vārds māja. Mēs zinām, ka ir jumts, ir māja. Ja? Visi mēs varam iemācīties labdien vai labrīt. Ja? Tāpat visi var iemācīties paldies. Un ļoti daudz zīmes ir tā kā, nu, kas no vizuālā, kā izskatās, un tā arī to zīmi rāda.